Neatliek no medicīniskā palīdzība. Meitene uzgāza uz krūtīm verdošu ūdeni. Adrese? Rīga, Īles iela 1. Vecums? 2 gadi. Mēs nespējamo. Nē, nē, uz apdegumu neko nedrīkst likt. Dzesēja to ar vēstu krānu ūdeni. Liedzem krānu! Nevaru novilkt jaku pielepusi! Nekādā gadījumā nevilkt. Ciet most apģērbs. Lejiet ūdeni uz jacīs. Bērnu apdeguma skaits Latvijā ir nepiedodami augsts. Nekļūsti par statistiku.